konflikts starp Izraelu un Gazas joslu kontrolējošo Hamas grupējumu pavisam tiešā veidā ietekmē arī Latviju. Un Hamas aicinājis ārvalstu aviokompānijas nelidot uz Tel Avivas Ben Gurion lidostu. Jau jūlijā vairākas aviokompānijas reisus uz šo lidostu pārtrauca, jo tās stūmā toreiz nokrita no Gazas joslas raidīta raķete. Nākamais nacionālās aviokompānijas Air Baltic reis uz Tel Avivu gaidāms sestdien, tomēr lidot vai nelidot, tāds ir jautājums. Un to jautāsim Air Baltic korporatīvo komunikāciju viceprezidentam Jānim Vainagam. Labrīt, Jāni! Labrīt! Kāda tad ir situācija? Vai Air Baltic lidmašīna rīt dosies uz Tel Avivu? Nu, visiems man jāsaka, ka drošība ir mūsu prioritāte numur viens. Un šobrīd mēs, tāpat kā visu laiku, mēs ļoti rūpīgi monitorējam situāciju. Nekādi ierobežojumi no uzraugošajām institūcijām, teiksim, Eiropas uzraugošajām institūcijām vai Latvijas uzraugošajām institūcijām nav noteikti. Tādēļ arī mums nav pamata neizpildīt lidojumu. Vienlaikus mēs, kā es teicu, rūpīgi vērosim situāciju un pieņemsim lēmumu attiecīgu, ja būs vēl arī kāds izmaiņas informācijā. Tātad, kad varētu tikt pieņemt kādu lēmumu nākamie reiši, šķiet gaidām pirmdien un trešdien? Šobrīd mums visa informācija runā par labu tam, lai reisi notiktu vienlaikus. Kā es teicu, drošība ir mūsu prioritāte numur viens. Un, ja būs kāds izmaiņas mūsu informācijā, tad mēs attiecīgi arī mainīsim savu lēmumu. Jo, kā es teicu, ja pastāvēs kaut mazākie riski pasažieru vai apgalvu drošībai, mēs tos ņemsim vērā. Bet šobrīd mūsu informācija runā par visu informāciju runā par labu tam, lai šie reisi notiktu. Bet tomēr, ja gadījumā reisi tiek atcelti, tas neizbēgami rada zaudējumus aviokompānijai. Cik lieli tie varētu būt? Nu, šobrīd mēs nerunājam par zaudējumiem situācijā, kad mums ir jārunā par drošību. Tāpēc drošība būs tas galvenais apsvērums, pēc kā mēs vadīsimies. Vienlaiks man arī jāsaka tas, ka uzrunājot starptautiskās aviokompānijas, kā šajā situācijā ir iespējams pateikt, panākt nu, milzīgi lielu mediju uzmanību, jo tas uzreiz izraisa plašas diskusijas, arī ko mēs šobrīd darām, bet vienlaiks tas vēl vairāk pastiprina Air Baltic vēlm vērot situāciju, monitorēt situāciju, lai garantētu drošību. Vēl īsumā runājot par rudeni, vai ir plānots kādas izmaiņas reisu grafikā? Mēs plānojam šobrīd izmaiņas uz ziemsarakstu, bet tas ir tāds lielāks izmaiņas, kur būs ērtāks lidojums sarakstu uz Eiropas pilsētām, divi jauni maršruti Poprada un Bukareste, kā arī mums ir tieši lidojumi no Tallinas uz Parīzi un no Viļņas uz Amsterdam. Tā kā ziemas saraksts ērtāks pasažieriem. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies.